Re, viss ēters ir te! Un atgriežoties pie jautājuma, kas uztrauc iedzīvotājs visvairāk, un tā ir izglītības kvalitāte, kolēģi Vita Anstrate aptaujāja partijas, kas piedalās Saeimas vēlēšanās, kāds ir to redzējums par šo tematu. Kas ir pirmais darbs, kā partija plāno risināt problēmu, un kāds ir vēlamais sasniedzamais rezultāts? Attālinātās mācības, divi Covida gadi un pedagogu trūkums sabiedrības ieskatā sekmējušas skolēnu zināšanu līmeņu pasliktināšanos. Paraugoties uz centralizēto eksāmenu rezultātiem redzams, ka visaugstākais līmenis no trim obligātajiem eksāmeniem angļu valodā 69%. Latviešu valodā līmenis ir viduvējs matemātikā, vidējais rezultāts valstī pat nesekmīgs, un dinamika pēdējo 3-4 gadu laikā samērā nemainīga. Un līdzīgi secinājumi paraugoties uz mūsu skolēnu sniegumu starptautiskajā PISA pētījumā, saskaņā ar kuru lasīšanās sniegums ir zem OECD valstu vidējā rādītāja, dabas zinībās atbilst vidējam līmenim, matemātikā nedaudz virs vidējā snieguma. Uzdevām politiķiem jautājumus, vai viņuprāt skolēnu zināšanu līmeņu krišanās ir reāla problēma un vai tas būs prioritāri risināms jautājums. To aptaujas kārtībā vaicājām 12 populārāko partiju pārstāvjiem pēc SKDS augusta reitingiem. Un pilnīgi visas partijas atbildēja, ka skolēnu zināšanu līmeņu uzlabošana būs to prioritāte. Bet ko darīt, kāds ir pirmais konkrētais paveicamais darbs šajā jomā? Piedāvājumi ir dažādi, tomēr teju visiem vienojošais elements – motivēti, labi atalgoti un pietiekami daudzi pedagogi, kas spēs iemācīt augstā kvalitātē. Attīstībai pārrīkotos, lai vidusskolas valsts pārņemtu savā pārspārnē. Tas ļautu valstī noteikt vienotu algu pedagogiem un nodrošināt katram pilnu slodzi. Apvienotais saraksts liek uzsvaru uz jauno pedagogu sagatavošanu, izstrādātu pasūtījuma programmu augstskolām, piešķirot budžeta vietas un stipendijas, kā arī nodrošinot motivācijas pārunas pirms uzņemšanas. Arī saskaņa piesaistīs jaunus pedagogus cels algas. Tāpat Nacionālā apvienība sola budžeta vietas arī neklātienes studentiem stipendijas. Bet Zaļo un Zemnieku savienība vispirms veiks plašu datu analīzi par mācību sasniegumiem un resursu pieejamību, no kā izrietēs tālāki darbi. Jaunā vienotība sola ieviest izglītības kvalitātes monitoringu sistēmu, kas ļaus identificēt snieguma ziņā vājākās skolas un tās speciāli stiprināt atbalstīt. Izglītības kvalitātes monitoringu sistēma, kas ļaus identificēt riskus un tos novērst, būs arī pirmais konservatīvo darāmais darbs. Progresīvie sāks ar atbalstu pedagogiem, vispirms jāceļ algas, jāsabalansē slodzes. Partijas stabilitātei piedāvā apstādināt reformu skola 2030 vidusskolās, atgriežoties pie agrākā mācību satura un eksāmeniem. Arī Latvijas Krievu Savienība atbild, ka jāapstādina reformas, lai sekmes uzlabotos. Bet katram un katrai raugās gluži citā virzienā un sola novest reformu līdz galam tā, lai pēc tās var pilnvērtīt. Strādāt. Latvija pirmajā vietā atbild, ka tā visvairāk satraucas par skolēnu zināšanām latviešu valodā. Tāpēc jāpaplašina visu mācību materiālu pieejamība, tai skaitā enciklopēdijām, varnīcām, Letonika LV un citiem resursiem jābūt publiski pieejamiem. Bet kāds būtu ideālais sasniedzamais mērķis, ko partijas vēlas panākt un kas būtu arī reāli izmērāms? Kā atskaites punktu minot 4 gadus, tātad vienas Saeimas sasaukuma termiņu. Attīstībai par atbild, ka jāpanāk, lai Latvijas skolēni PISA pētījumos būtu 10 labāko valstu vidū. Tieši šādu pašu mērķi izvirza arī jaunā vienotība. Un arī Nacionāla apvienība kā mērauklu nosaka OECD pētījumus, kuros mūsu skolēni ierindotos labāko valstu vidū. Apvienotais saraksts sola vismaz 500 jaunus pedagogus 4 gadu laikā un labākus valsts pārbaudes darbu rezultātus vismaz par 5% līdz 10%. Saskaņa atbild, ka jāpanāk, lai vidusskola absolventu zināšanas ir Ziemeļa Eiropas valstu līmenī. Zaļo un Zemnieku savienība mērķi nenosauc.
Citām partijām nedaudz izplūdušāki mērķi. Konservatīvie savā atbildē atsaucas uz Nacionālās attīstības plānu, solot kvalitatīvas izglītības iespējas visiem Latvijas iedzīvotājiem. Stabilitāte izvirza mērķi, mierīgs darbs skolās, kas sekmēs labākus atzīmes un rezultātus eksāmenos. Tikpat nekonkrēti Latvijas-Krievu savienība sakot, ka katrs pieaugums nozīmēs uzvaru. Katram un katrai mērķis mainīt sabiedrības domāšanu kopumā, lai skolēnu skolu nāktu mācīties nevis pēc atzīmēm. Latvija pirmajā vietā panāks, lai skolēni savus personīgos mērķus sasniegtu tepat Latvijā, te studētu, strādātu, dzīvotu. Tas, kā atbild partijā, ir svarīgāk par eksāmenu rezultātiem un atzīmēm. Progresīvajiem līdzīgs piedāvājums, kā vairākām partijām iepriekš, jāpanāk, lai Latvijas skolēni starptautiskajos PISA pētījumos iztarp labākajiem un neatpaliek no Igaunijas skolēniem, kuri ir augšgalā. Partiju atbildes un sabiedrības izteiktās bažas par skolēnu zināšanu pasliktināšanos lūdzām vērtēt bijušajai izglītības ministrei, pašlaik izglītības ekspertei, elektronikas un elektrotehnikas asociācijā Marītei Sēlē. Es atbalstītu un jebkuru partijas programmas piedāvājumu, kas ir saistīts ar skolotāju kvalitātes uzlabošanu, ar skolotāju atalgu, ar atbalstu skolotājiem. Tā ir absolūta prioritāte. Nekas cits mūsu izglītības kvalitāti nevar uzlabot. Diezgan daudziem bija PISA atsauce, ka mums ir jābūt top desmitniekā vai vismaz tuvu Igaunijai vai starp Ziemeļa Eiropas valstīm. Tādu mērķi, kā jūs vērtējat un cik reāls? Tas ir labs mērķis un tas ir reāls mērķis. Ja Igaunija to var izdarīt, kāpēc gan lai mēs to nevarētu izdarīt? Arī citi mērķi eksperts ieskatā ir labi. Un mērķis 500 jauni pedagogi, kas ienāk skolās 4 gadu laikā? 500 pedagogi 4 gadu laikā ir labs un pareizs mērķis, tam vajadzētu būt vēl ambiciozākam. Mērķim vajadzētu būt, lai katram skolēnam Latvijā ir pieejama laba skola, tur, kur viņš dzīvo. Vitāns Stratiolovs Perševics, Latvijas televīzija.